Tas ir pārbaudījums sev, cik ilgi tu esi spējīgs strādāt, neredzot darba augļu. Klienti cieši, vadība cieši, sūdzības par viņiem ir daudz. Nu, ko mēs ar to iesāksim? Esmu zaudējis arī kustību iespējas dēļ tā, ka es sevi sagrāvu. Šodien pie mums viesojās Kārlis no Resilience centrā, un mums ir ļoti interesanta un dziļa saruna par to, kā mūsu darbā nezaudēt cilvēciskumu, saglabāt savas robežas, veselo saprātu un nekļūt paralizētam. Labdien visiem, kas mums šodien klausās un skatās šī brīnišķīgajā Ventspils pilsētas bibliotēkā, kurai šogad, starp citu, ir 105 gadi. Iespējams, viena no vecākajām bibliotēkām Latvijā. Pie mums viesojās Kārlis. Bet, protams, tas ceļš līdz Resilience ir bijis kaut kā, ne uzreiz ceļš sācies ar Resilience centru. Ja? Par to mēs drusku parunāsim. Malkojam Closer Coffee Ventspils kafiju. Paldies arī viņiem. Nu, labi. Par tevi it kā saka, ka, es saprotu, tu neesi vēl īsti klasiskais sociālais darbinieks, tu tagad vēl esi ceļā uz izglītību. Jā. Jā, bet tas tavs darbs plus-minus ir ar sociālo darbu. Kā tu pateiktu, kas tu šobrīd esi pats? Sociālajā darbā bieži runā glābējs, tur atbalstītājs, palīdzētājs. Bet kā tu pats par sevi pateiktu? Kas tu esi? Man patīk kultūras nozarē tāds izteikums, ka šogad pašdarbnieku ballē satiksies visi kolektīvi. Ja? Tu varētu teikt, pašdarbnieki gluži nē, bet tāds šajā jomā varētu teikt nedaudz sanāk būt tādam multimāksliniekam spēlēties starp sociālo darbinieku, starp mentoru, starp atbalsta personu, brīžiem kā ģimenes loceklim būt kādam. Tad tas viss ir tāds, jā, kopums milzīgs. Man pat grūti noraksturot īsti, kas ir. Es zinu to, ka tas ir mans aicinājums. Tas ir tas, ko es varu pateikt. Okay. Tas ir mans aicinājums būt šeit, būt tajā visā. Tas ir mans. Bet tu tā kā no skola pabeidzi skolu un aizgāji, bija kaut kāds posms meklējumu pa vidu, līdz tu nonāci līdz... Diezgan... Kad tu spēlējies ar cilvēku dzīvēm. Jā, es tāds esmu. Tā arī sanāk. Savā mērā tā arī ir. Tas ceļš īstenībā sanāk tāds ļoti saudabīgs, jo par sociālo jomu es pat īsti neinteresējos, tad, kad es vidusskolā mācījos. Man viņa nebija gluži saistoša. Man bija kaut kā draugu kompānijās, kas bija tur no sociālām mājām vai kas, bet es īsti nepievērsu uzmanību. Es biju aktīvais jaunietis, ņēmos tur ar Erasmus plusiem, braukāju pa projektiem, kur naudiņas loģiski visur netrūka, dzīvojām pa viesnīcām, plānojām Latvijas jaunatnes nākotnī, cik viņi būs skaisti, jauki, izcili un cik visiem būs laba dzīve. Un aizejot uz Rīgu, tur kaut sanāca interesanti, absolūti dažādu sakritību pēc. Es aizgāju uz teātra izrādi, kur iestudēju OPA, kas bija Radošā jauniešu apvienība, struktūra vienība sociālo pakalpojumu aģentūrai. Jā, kādreiz bija tāda. Jā, bija sociālo pakalpojumu aģentūra. Un tas jau turpat tie 13, gandrīz 14 gadu atpakaļ, laikam sanāk. Aizgāju šo izrādi, tur es noskatījos izrādi, satiku Daci. Ar Daci, tu laikam jāsaka, ka esi zināms. Un, viņu grūti nepamanīt, tāpēc, ka viņi ir uz pēdējā sociālā darbinieku žurnāla vāka. Jā, tā sanāk. Jāsaka, īstenībā Daci ir liels tāds, laikam, paldies, vai tas, ka viņi saskatīja manī tajā brīdī kaut ko, kas var būt saistošs. Viņi man nāca klāt, viņi patiešo paprasīja, ar ko tu nodarbojies. Tad es teicu, tur teātris, sports, improvizācija, jaunatnes darbs vairāk vai mazāk, projektiņi, vēl kaut kas, tas loks, ko es tur ņēmos tajā brīdī. Ja man jau bija doma tālāk tēmēt uz Eiropas jauniešu māju tajā virzienā. Un Dacia interesanti man piedāvā, viņi saka, klausies, mums nākamais projekts, tagad jauns kaķīšu dzirnaviņas un Ziemeļmeita bija tāda ļoti interesanta izrāde, ko mēs tur taisījām. Viņi saka, varbūt grib pievienoties. Bet līdz tam mums ir vēl pāris nometnes izbraukumi, varbūt var pamēģināt tās tavas prasmes esošās izmantot tajā. Pielāgot kaut kādā ziņā priekš tām vajadzībām, kas ir nepieciešamas. Un, zini, kaut kā arī aizgāja sanāca, es iepazinos ar to vidi un es sapratu to, ka tas viss, ko esmu darījis iepriekš, ka tas patiesībā savā ziņā ir, kādu teikšu, sūds. Jo tur būvēt, jā, nāk skaisti nākotnē. Jauniešiem ir sūds, okei. Bet tā arī sanāk, jo tur ir daudz cilvēku, kas darbojās tajā brīdī. Ir finansējums, viss nepieciešamais ir. Tur noteikti notiks.
Siltumnīca. Tur viss ir kārtībā. Jā. Tajā burbulī viss ir labi. Man no tā burbuļa iekāpjot šajā burbulī, šķiet, ka pilnīgi cita pasaule tā ir. Šeit mēs sastopamies ar jauniešiem, kas nezina par projektiem un pat negrib zināt par projektiem. Ar jauniešiem, kuri nav redzējuši tālāk, iespējams, par savu degungalu, tiešākajā vārda nozīmē, ja, par mājās vienu dzērāju, otru sitamu un trešo, kas raud stūrī, un viņš pats pa starpējiem. Viņš tālāk par to neko vispār dzīvē neredzējis. Un man nākot no tās puses, ka tajā vismaz startā, man bija tā doma, ka es arī varu izvest ārā šos cilvēkus līdz tam jauniešus. Cilvēks pārējos līdz tam, kad ideālistiski plāni. Jā, pasaule taču ir plašāka par to visu. Tad, izdodās? Jā, izaicinoši. Izdodas ar visiem, ne, protams. Katram ir savs ceļš ejams, jebkurā gadījumā. Tas man atgādina to stāstu, ko mēs pieminējām arī sarunā ar Kasparu par zvaigznēm. Es tev pēc kadra izstāstīšu par jūras zvaigznēm, ja nezinu vēl. Jā, tu izklausās, tu sanāk, ka tu tā radikāli mainīji, no tādas, kā lai saka, rozā poniju pasaules, kur viss ir skaisti, ziedoši, smaržīgi, iekāpi tādā, skarbā realitātei, kas arī pastāv līdzās. Diezgan, jā. Tāpat laikā es nevaru teikt, ka es biju pavisam svešs ar to visu. Man māma veiksmīgā kārtā. Pamet 7 gadu vecumu? Man māmiņa, tur man jāsaka paldies, vienmēr bijusi blakus patiešām. Viņa savā mērā, protams, tas bija izaicinošs periods, ja, bērnība. Es biju mazs puika, mācījos skolā, mamma bija skolas direktore. Ja. Apsveicu ar traumām. Pabeidzu sākuma skolu 4. klasē, aizgāju uz pilsētu. Ja, pāris gadus mācījos, viss bija skaisti kārtībā. Labi, tur arī cits stāsts, ja, lauku puika, apcelšana un viss pārējais. Es biju lauķis, ienācis pilsētā. Cits stāsts, atkal tas ir. Un sāk jau pieaugt līdz tam vecumam, kad sākās tusņus pārējais. Ivans sākuma skola tiek slēgta. Un man mamma sāk strādāt Kuldīgā. Kuldīgā viņa sāk strādāt policijā. Un pēc tam nepilngadīgo lietu inspekcijā. Vēl apsveicu ar traumām. Tas viss bija interesanti. Bet pateicoties tam, es nebiju svešs arī ar tēmu. Bet tu nebija svešs no mammas stāstiem, vai nebija svešs, ka mamma tev gāja pie mammas uz sarunu par? Tas gan tikai laikam vēsturē vienreiz ir noticis, ka man bija jāiet uz sarunu par. Uz policiju. Bet, es gan no stāstiem, gan no tiem pašiem, ko es iepriekš minētiem, kas sociālā mājā, man bija arī puisis, kas bija tādā paziņu čomu kompānijā, kas dzīvojās. Tā vide nebija pavisam sveša. Es viņu nekad nebiju saskatījis no tādas puses, kāda es viņu ieraudzīju pēcāk, respektīvi. Tad es viņu absolūti citādāk. Un šobrīd es vēl visu to citādāk redzu. Tas ir loģiski mainījies. Es domāju, ka par tavu dzīves stāstu mēs varētu runāt, bet mēģināsim centīsimies palikt pie sociālā darba. Un šī kontekstā gribētu prasīt, tev ir tāds autoritāte? Savā darbā, kur tu vienmēr nav svarīgi, vai virtuāli uzrunā, vai domās uzrunā. Bet kas priekš tevis ir tāds piemērs autori? Viņi var būt vairāki. Var nosaukt, piemēram. Kas tava dzīvē, tajā darba dzīvē? Darba dzīvē noteikti Dācis. Dācis Blažēvičs. Jā, to es uzreiz varu teikt. Mums arī šobrīd jāsaka tā, ja ir kādu cilvēku, kas var sastrādāties pilnībā. Tā, kad jau aiziet līdz tam, ka mēs pat salīdzinoši brīžiem domājam līdzīgi. Un idejas nāk līdzīgas, tad tā ir viennozīmīgi Dācis. Tu viņu var pasveicināt. Čau, Dācis. Jā, jo tā pieredze, zinot to, kā ir radies mums Resilience centrs, kā gāja sociālo pakalpojumu aģentūrai, kā tas viss auga, kā tas viss attīstījās un kāda ir bijusi spēja Dācei šo visu saturēt un noturēt. Noteikti es uz viņu skatos, jā, kā uz piemēru. Kā tu pats tiec galā ar visu to? Es pieļauju, es pat nepieļauju, es zinu. Darbs ar jauniešiem, pie tam vēl ir tā, kā lai pieklājīgi pasaka, ar sarežģītu likteni, jā. Ir pietiekoši izsmeļoši, pašu izsmeļoši. Jā. Mēs bieži vien sociālajā jomā runājam par divām tādām lietām. Šobrīd pieminēšu izdegšanu. Jā, tev tas ir pazīstams, kā tu pats to saproti? Ir sanācis būt kā visiem? ir sanācis būt kā visiem. Man gribas teikt, es laikam neesmu sastaps nevienu cilvēku līdz šim, kurš patiešām patiesi var pateikt, ka viņš nekad nav bijis uz izdegšanas robežas, vai vismaz pie tām sajūtām, vai jau bijis izdedzis.
tas ir kaut kas, kur mēs nonākam, ja mēs strādājam ar pilnu atdevi, un otra lieta, tas ir kaut kas, kur mēs nonākam, ja mēs darām darbu, kurš mums īsti līdz galam nepatīk. Tad tas ir vēl pātrinātā tempā. Ja? Bet tā nav tāda pretruna. Saki, tas, kas, es tā pārtulkoju. Tas, kas es daru, ko man patīk, es izdegu, un nedaru, un daru, kas man nepatīk, atkal izdegu. Jā, jo tad, kad tu dari kaut ko, kas patīk, kas tev saista sirdī un ir ļoti tūs, tu atdos visu sevi tajā. Un tu jau sāc pārējo bišķi nedaudz sekundāri likt malā, un tu sāc sev pilnībā dot tajā. Robežas mēdz zust tajā darbā. Robežas mēdz zust. Tu tā kā aizmirsti brīnišķīgi vārdu no 2 burtiem, kurš sākas uz N? Jā. Var aizmirst vārdiņu, nē. Un man gan vairāk laikam ar manu izdegšanas, kur es ar izdegšanu saskāros, es nekad neesmu strādājis tikai un vienīgi sociālajā jomā. Un tas šobrīd arī tas ir tas, kas pēdējos gados man ir glābis no izdegšanas. Jautājums ir, ko vari paskaidrot? Tas ideja nesaprot. Ir ļoti svarīgi darīt kaut ko, kas tev patīk. Labi, skan lieliski. Ko tu mīli, vai ne? Jā. Kā jau es teicu sākumā, sociālais darbs un šī joma, un darbs ar cilvēkiem, ar jauniešiem, tas ir tas, kur man ir jābūt. Par to esmu pārliecinājies, es to zinu. Punkts. Tas man turpat nav jautājumu priekš sevis. Man sev jautājumu tur nav. Otra lieta, kas man ļoti patīk, esmu benzīna galva. Esmu fanāts. Mašīnas, moči, esmu fanāts tajā. Vietējais klaksons. Apmēram, jā. Un ja man nebūtu šī te otra daļa manis, kas ir absolūtākā benzīna galva, un man nebūtu tā vieta, kur es varu aiziet, pieņemsim, šobrīd skrūvēt mašīnu, atdauzīt savus rokas, izlamāties. Es nopietni saku, atdauzīt rokas. Šobrīd es neesmu skrūvējis pēdējās dienas, neko baigi. Tas ir tas, kas palīdz man palikt veselam. Protams, mēs runājam arī vienlaikus par to, ka mums darbā noteikti pastāvīgi ir supervīzijas kolēģiem. Kolēģi sazvanās, tīpaši tie, kas mēs jau gadiem strādājam kopā. Mēs jau viens otru diezgan labi jūtam. Mēs jau redzam, kaut kur jau tu sāc just, ka kolēģis sāk slīdēt nedaudz uz to nogurušā pusi. Noteikti sarunas savstarpējas iedod atpūtu kādam, lai varētu apties. Tas ir diezgan tā plūstoši iestrādājies viss jau. Man personīgi ļoti svarīgi, lai man paralēli būtu vēl kaut kas cits, ko darīt. Šī gadījumā patiešām man vajag, lai es varu uzkāpt uz moču, lai es varu izbraukt kādu līkumu. Man vajag, lai es varu iekāpt savā mašīnā ar mašīnu izbraukt kādu līkumu. Man tās ir ļoti, ļoti nozīmīgas lietas. Ko par tavām rokām saka tev draudzene sadaudzītajām? Viņa ir, man jāsaka tā, viņa ar mani kopā. Daudz rokas savas? Tavas ir savas? Man bija ļoti liels projekts, viena no mašīnām, ko mēs pagājušajā gadā likām kopā. Tā bija Toyota. Viņa brauc palīgā. Jo viņa man tā arī pateica. Viņa teica, ko man darīt. Viņa saka, tu mājās neesi, ja tu strādā. Viņa saka, un vakarā tev galva ir pilna, tu ej tur. Viņa saka, teikt tev, nē, paliec mājās, būtu kaut kā bišķiņ, arī tad es esmu nekāds, ja es esmu mājās. Tā smadzenes pa dienu ir nedaudz iznesusies kaut kur ārpus rāmja. Tad viņi teica, braucam kopā. Ja? Brauc, palīdzēja, krāsoja, darbojās. Tur izklausās tāda saprātīga sieviete? Jā. Sieviete. Es jau nezinu, kā tagad mūsu laikos tā ir pareizi. Tad es saprotu no tevis, kas tev šobrīd palīdz pasargāt no tā saucamās izdegšanas. Ir tas, ka jums ir draudzīgs kolektīvs, kurš arī vēro un kurš atbalsta, iegulda kaut ko tevī un jau laicīgi mēģina tev to pateikt un piedāvā kaut kādus risinājumus. Protams, ka tev ir tāds ļoti spēcīgs, izteikts hobijs, kas palīdz, kas tevi atslēdz no tās iztīra galvu. Jāsaka tā, mocis, tā gan ir brīvības sajūta. Tā ir ļoti liela brīvības sajūta. Ar moci braucot, tu īsti pat nedomās ne par jauniešiem, ne par ko citu. Ja tu domās, var nokrist. Var gadīties slikti. Es šita nelīdīšu, šita neko nesaprotu par motocikliem. Tas ir savs skaits. Tāpēc saku, katram savs. Man tas ir šis. Cits glazno mājās. Citam ir vēl kāda nodarbība. Jā, bet tad ir tas līdzsvars, balans. Saprotu, balans. Ir kaut kāds stāsts par to, kas ir tā jēga tavam darbam. Sāp tava jēga. Es nerunāju tur par to, ka mums glābjam jauniešus un vēl kaut ko. Kas darbs ir priekš tevis? Kas tevī notiek, kad tu šo dari? Ja es varēju saprotam uzdot šo jautājumu. Es tā paklausījos sevi. Man tas ir, ja es pareizi uztvēru tavu jautājumu. Jā, un šito vienmēr vajag. Ja es pareizi, un neko personiski. Nekas personiski. To vajag vienmēr piebilst, un tad ir viss kārtībā. Man laikam jāsaka, ka man šī darba jēga ir paldies. Man šī darba jēga ir
patiesas emocijas un īstas, patiesas, dziļas attiecības. Patiesas, dziļas attiecības. Jā. Tas vispār 21. gadsimtā ar visu to, kas šobrīd notiek mūsu lokālajā stāstā, tas vispār ir kaut kas reāls. Tas ir sarežģīti. Tas ir viennozīmīgi sarežģīti. Tas ir tikpat kā gandrīz lielākoties neiespējami būtu skarbi teikt, izaicinoši noteikti tas ir. Jebkurš cilvēks, jebkuram cilvēkam, vienalga, vai viņš grib vai negrib, attiecības ir ļoti nozīmīgas. Mēs varam dibināt ar cilvēku attiecības, tas nozīmē, ka mēs jau varam kaut ko arī darīt, dzīvot tālāk. Un attiecības mēs patiesībā dibinam visu laiku. Tev arī ir Maksims pārdevējiem. Kārli, es saprotu, mēs visu laiku esam kaut kā, es to teiktu, miedarbībā viens ar otru, ar apkārtējiem vides dzīviem, nedzīviem priekšmetiem, viens no otru ietekmējamies un vēl kaut ko. Bet redz, tu biji tik neuzmanīgs un pieminēji dziļas un patiesas. Es gribu saprast. Kas ir tas dziļais patiesums? Kas priekš tevis? Tu jau, protams, var runāt tikai par sevi. Ja? Kas ir tas priekš tevis dziļais un patiesais? Jo mans vērojums pēdējo 5 gadu garumā, kad man parādījās laiks drusku padomāt par dzīvi, kā tādu, kuru es dzīvoju, viens no maniem novērojumiem bija tas, ka mums tas vairs nav svarīgi. Dziļas, patiesas, uz uzticību, uz balstītas attiecības. Tas vispār, tas netiek pieprasīts tirgū. Un tā ir mūsu sabiedrības slimība. Jā. Tā ir tā slimība, ar kuru patiesībā mums ir jācīnās ļoti. Arī, es teikšu godīgi, arī sociālā darba vidē arī tādas patiesu attiecību dibināšana ar klientu bieži vien tiek uzskatīta par... Tu vari runāt mierīgi, mēs ieliksim pīti. Es esmu dzirdējis par to, no cilvēkiem esmu dzirdējis, no speciālistiem dzirdējis, ka tā attiecības dibināt ar klientu nedrīkst. Protams, ar vārdu attiecības, lai arī visi saprot, tas runa nav par seksuālām attiecībām, runa ir par attiecībām kā cilvēkam ar cilvēku, ka tas traucē profesionālajam darbam. Tas diskutabls jēdziens īstenībā. Un to esmu dzirdējis vairākas reizes, un man tas vienmēr rada pārdomas, jo patiesībā Resiliences centrā arī mums rehabilitācijas programma dara. Viņa ir balstīta pamatā uz attiecību dibināšanu, uz uzticību, uz patiesām sajūtām. Un, ja tā nav pamatā, tad nevar notikt arī nekāda rehabilitācija. Bet tas ir drusku aizstāvēt sociālo dienestu šajā gadījumā. Tu neuzbrūc. Es neuzbrūku, jo man arī joma ir specifisks. Jā, bet mēs runājam par divām lietām. Es tā kā universalizējot šo pasākumu. Jā. Jūs nodarbojaties ar rehabilitāciju, kas nozīmē, es tā vienkāršotiem vārdiem mēģinot pateikt, iedot iespēju cilvēkam mainīt kaut ko savā dzīvē. Jā. Tā, ja viņš grib, ja viņš var, ja viņš spēj. Sociālais dienests, manuprāt, cik es atceros, bet diez vai kaut kas ir baigi mainījies, pa lielam kā institūcija, kas ir ar savām funkcijām. Bet kopumā viņi ir institūcija, kurā strādā cilvēki. Šie cilvēki strādā pēc noteikumiem, kurus nosaka gan ārējie, gan iekšējās lietas. Un sociālais dienests, un es tagad būtu forši, ja kāds man oponētu komentāros un vēl kaut kā, vai piekristu vai nepiekristu un izteikt savu domu, kas ir tāds arī mūžīgs tu tagad studēji sociālo darbu, gan jau tu zini, kā ir pareizi, tā mūžīgā studenta slimība. Sociālais dienests īstenībā rehabilitācija nenodarbojas. Tā ir? Un tad ir jautājums, pirms kam tur vajag attiecības? Es zinu, es esmu sarežģīti. Tas nav sarežģīti. Es vairāk domāju par to, kā atreaģēt cilvēku uz to, ko es saku. Par to var nebūtu jādomā. Tikpat jauki kā es? Visi kārtībā. Katram mums ir, protams, savs skatījums un savs redzējums. Es saprotu to. Mēs jau varam atkāpties uz to pusi vispār, cik uz vienu sociālo darbinieku ir klienti. Lai vai kā, ja pat mēs darbā, ir šī vide, protams, ja mēs skatāmies uz sociālo dienestu, mēs skatāmies uz bāriņties, mēs skatāmies uz institūcijām. Ja? Vienalga policiju mēs skatāmies. Uz jebkuru no šīm institūcijām skatoties, ja mēs nerunājam par tādu attiecību, patiesu dibināšanu, neaizmirstam par cilvēcīgumu. Par cilvēcīgumu arī mēs nevaram atstāt kaut kur pavisam malā.
Protams, viss ir individuāli, ir jāskatās, vienmēr viss ir jāskatās pēc visu tā kopuma, kas tur iekšā ir, kas, kā, kas, kur, kāpēc. Bet bieži vien mēdz trūkst cilvēcīgums, ir ļoti pastiprināta vienaldzība arī cilvēkiem. Savstarpēji ir nogurums no darba ļoti daudziem, kas, starp citu, arī apgrūtina darba veikšanu. Un šeit es neuzbruku nevienam, ne dienestam, neko. Tas vienkārši ir par to, cik cilvēks ir jau būtībā uz tās izdegšanas robežas, ko mēs iepriekš runājām. Un cik kvalitatīvu darbu cilvēks var veikt tajā brīdī. Un kādas tur attiecības vai cilvēcīgās attieksmes? Viņš uz darbu atnāk jau nelaimīgs par to, ka viņš ir darbā. Tad tas ir ļoti izaicinoši, manuprāt. Jā, bet kurš tad ir īsti šo jautājumu? Šitā lieta. Es tev piekrītu. Ja? Tāda novērojuma ir arī man, bet tas, ko es nekad nesapratu, ir kā šo risināt. Ja? Kāda ir tā pareizā recepte? Jā, noteikti viņa nav viena. Tev ir kaut kādas idejas. Labi, izmodelējam situāciju, paņemam, nezinu, tur kaut kādu Viļņas sociālo dienestu. Jā. Jā, jeb Kanādā, kaut kāda Toronto, kaut kāda social welfare. Un mēs redzam, ka tur uz darbu nāk 3 saguruši cilvēki ar sakostiem zobiem tikai tāpēc, ka viņiem ir jānāk uz darbu. Nevis kāpēc viņi ir iedomājušies, ka viņiem ir jānāk uz darbu. Jā. Klienti cieši, vadība cieši, sūdzības par viņiem ir daudz. Ko mēs ar to iesāksim? Kā izmetīsim viņus uz ielas? Padarīsim par reāliem klientiem? Nē, es saprotu. Te ir jāsāk tas, ko es no mūsu puses, no savas puses, kādas mūsu puses, no savas puses, ko es varu teikt, pirmais, kas būtu iesakāmais, noteikti ir supervīzijas, ja? Vai arī kolēģi tikšanās savstarpējās, kolēģi saliedēšanās pasākumi. Lai dibinātu saliešanās pasākumu, vienmēr dara. Saliedēšana, viņi ir ļoti, ļoti nozīmīgas lietas. Tās ir. Kolektīviem ir jābūt saliedētām, viņiem ir jāspēj kopā strādāt. Es tev pārtraukšu sadalīs. Šī nav vienīgā tēze, bet es vienkārši reaģēšu uz tādiem uz tēzēm. Un tagad es iedomāju, un atgriezīsimies Latvijas sociālajā dienestā. Droši. Tagad tā strauji atgriežamies. Es esmu dienestu vadītājs, klausies, vecīt, Kārlis, tu paskaties, es aizēju pie savu tur kuratora vadītāja, deputāta, figūņa, zinu, kas viņš tur ir. Es saku, gudrs cilvēks, Kārlis pateica, ka mums kā kolektīvam vajag saliedēties. Man priekš tā vajag 2000 eiro. Un? Viņš ir jocīgs, tas ir valsts kontrole, ir revīzijas komisija, ir korupcijas birojas un ir Twitters. Un Facebooks. Un ja jūs tur aiziesiet un saliedēsieties, tad kāds ieliksiet kaut kādu bildi un sāksies stāsts par to, kā valsts pārvalde par maniem nodokļiem, par manis maksāto. Viņi neko nedara, viņi dzer tikai, starp citu, ļoti garšīgu Closer Coffee Ventspilī kafiju. Ja? Un tikai šo. Ja? Viņi dzer tikai kafiju, neko nedara un vēl izklaidējās. Te ir stāsts par ko? Jo welcome. Tā ir realitāte. Tā ir realitāte, un tā ir realitāte par to, ka mēs kožam pats sev kājā būtībā. Ja? Mēs visu laiku kāju sev graužam. Ja mēs palasam kaut tos pašus, ir super daudz metodiskie materiāli nākuši ārā, kā mums ir jādarbojas ar izgrupas jauniešiem, kā mums ir jādarbojas ar atkarīgām personām. Kaut kur, ja mēs pavērojam, palasam cauri šos materiālus, ministrijas izdotos. Tu paši viņi lasīja, ko izdeva? Man personīgi bija tas gods šitā pārlasīties, jo es audiogrāmatu tieši ierunāju priekš tā visa. Ja? Es to materiālu diezgan labi pārzinu, kas tur rakstīts. Un tur arī tiek runāts gan par supervīzijām, gan par to, ka ir jābūt saliedētībai kaut kādai, gan klientu starpā visam. Tam ir jābūt. Ja mēs ministrijas līmenī runājam par tādām lietām un par to, ka tam ir jāpastāv. Tad kā mēs varam vienlaikus kost sev kājā un teikt, ka redz, to nevar darīt? Jautājums ir pamatojumā. Tāpēc man ļoti svarīgi likās startā, ko tu pieminēji. Ja viņš ir viens vadītājs, vai viņš ir politiķis vai kas tur, tas būs svarīgi. Ja viņš ir politiķis, tad es saku, klausies. Vēlēšanas ir pēc tik un tik gadiem. Jā. Mēs varētu pacelt darba kvalitāti, un tas varētu būt ļoti smuki redzams. Un sociāla darbinieku vidē smukti aiziet pa visu Latviju. Novēlu tev kļūt par dienestu vadītāju. Es negribu. Lai tu vienkārši, lai sabrūk visi tavi sapņi. Es no šī atsakos kategoriski, es esmu mēģinājis valsts. Protams, reāls grūtības. Man kā ienākot no nevalstiskā sektora, valsts vispār tajā sistēmā, es biju. Var darīt otrādi, bet... Es to varu pateikt. Biju. Un pēc 3 mēnešiem
Tas nebūs svarīgi. Biju, strādāju, organizēju, darbojos. Man bija salikts gada plāns, kas gadā ir jāpaveic. Es kā no nevalstiskā sektora nākošais, kā mums darbojās sistēma. Mēneša laikā to visu izdarīju? Mazākā mēneša laikā es biju visu izdarījis. Un tu sēdi, atvainos, un kā solis, jo tev nav ko darīt. Bet darbā tev jābūt 8, jo redz, tev jābūt 8 darbā. Tas nozīmē, es piekrītu, šī ir problēma. Nu, ne problēma, bet šī ir arī realitāte. Jā, un es nesaprotu, un es skatos riņķi, ko man darīt tagad. Idejas, ka mēs abi saprotam, ko vajadzētu darīt, praktiski saprotam, ka tas ir manuprāt, es kā vadīt, es varētu teikt tieši, ja tu redzi, ka cilvēks nāk uz darbu negribot, tev ir 2 iespējas. Vai nu viņu atlaist? Jā. Reāli. Tas ir praktiski arī ļoti grūti izdarāms, jo tev ir jāatrod iemesls. Tu nevari viņam pateikt, tā nav tava vieta. Jā. Es tev palīdzēšu, es tevi glābju, es tev priekš tevis izdaru lielu labu darbu, ej prom. Ja? Tas tā nestrādā, diemžēl. Ietilpst manos pienākumos ārstēt šo cilvēku? Nē, tabletes mutē noteikti nav. Nē, es domāju par to mentālo. Par to, es to sapratu. Es sapratu arī joks pa jokam, bet jau pa nopietni varētu tā teikt. Kā uz to skatās? Noteikti es uz to skatītos, jā. Kad neteiktu, ka pienākumos ietilpst, bet noteikti kaut kādā ziņā iestādes vadītājs noteikti ir jātur rūp par savējiem, par savu kolektīvu. Cik tālu tas ir? Es domāju, ka tas ir no katra cilvēka paša atkarīgs. Cik tālu cilvēks ir spējīgs vispār to turēt? Tu tagad par vadītāju? Par vadītāju. Gan par vadītāju, gan par kolektīvu savā starpā. Jo katram cilvēkam jāsaprot, katram ir savs robežas. Tas, ko es runāju, kur ir mans robežas, cik tālu esmu gatavs darboties un strādāt, noteikti ir iespējams citādāk kā tavs, un mūsu noteikti atšķirsies no katra nākamā. Arī par sociālajiem darbiniekiem mēs runājam par to, ka nāk uz darbu negribot vai kas. Ar izglītību pirms tam pieminēji. Man arī valkās nedaudz tas viss kopā jau tādā vienā. Tu šobrīd esi unikālā situācijā. Es saprotu, tu mācies. Tu studē, tu esi uzsācis studijas, un studenti jau ir cilvēki, kas visu zina, visu prot un noteikti visu izmantos. Ne? Vairs nav tādu studentu? Vismaz es sev atceros, tas tāds bija. Tādi viņi parādās parasti. Man bija tas prieks, ka es neko par sociālo darbu nezināju. Tā jau ir backgrounds. Man ir 13 gadu backgrounds. Tas nepalīdz. Tas nepalīdz. Aiga, man kolēģi, viņi jau par mani iesmējās. Viņi teica, ka man būs ļoti interesanti. Ļoti interesanti. Teorija ar praksi. Jā. Kā tas bet vajag teorija arī vajag. Jā, tas, ko es ar to visu domāju, vienmēr ir jāpadomā. Sociālais darbs patiešām būtu tā joma, kur ir izmācoties teoriju. Pēc izglītības tu vari būt sociālais darbinieks. Sociālajam darbiniekam ir jābūt cilvēkam bišķiņ pēc būtības, pašam par sevi. Kaut kur iekšā ir jābūt tam dzinulim, tam sociālā darba dzinulim. Kaut kur viņš ir, viņam ir jābūt eksistējošam. Jā, it kā jā. Bet, lai būtu mēģināt būt šis, tā kā mēs šo veidojam kā sarunu, objektīvi. Drusku objektivitātei, protams, pastāv arī viedoklis, pēc idejas sociālais darbs ir profesionāla darbība, kas ir kam ir noteikti savi soļi un sekas, un kas ir zinātnisks darbība. Jā. Lūk, un tad uzreiz atkal rodas tāds pārdomu mirklis, jā, tad teiksim tā, vai grāvju rakšana arī ir jābūt aicinājumam, jā. Kur es mēģinu konfrontēt to situāciju. Ja šī ir profesionāla darbība, tad es izvēlos veikt šo profesionālo darbību, veicu viņu no 8 līdz 5 un punkts. Ja? Kāds tur sakars ar manu sirdi, dvēseli? Es teikšu, ka tā arī ir. Es, kad celtniecībā strādāju, labi laiks, tas ir pat Ventspilī arī objektā nostrādāju. Man 18 gadu nebija, nauda bija jāpelna, brauc no rīta cēlos ar pusiņu. Nē, viņi izdarīja ļoti labu lietu, viņi man deva iespēju strādāt, nosaukt to tā, ja, un es arī to izmantoju, un tas bija ļoti veselīgi. Darba terapija darbojās, lai vai kā. Jā, viens tie 2 čaļi, kas bija, kas raka, viņi patiešām ar lāpstām raka ar rokām. Viņiem patika tas, ko viņi dara. Un cit man nost, neviens cits, es arī māku rakt. Ar lāpstu. Ir vēl 10 cilvēki, 15, kurš rok. Tic man, mēs 2 tā varētu rakt, kā mēs gribam. Bet mēs tik labi neizraktu, kā viņi, mēs tik ātri neizraktu, kā viņi. Jo viņiem patika tas, ko viņi dara. Saprot, viņi ar kaifu dara savu darbu. Un man tas ir iespējams nesaprotam līdz galam, ja, bet viņiem tas patika. Labi, bet ja es pareizi tev sadzirdēju par rakšanu, ko tu mēģini man pateikt, tad tomēr paliek tā būtība, vai tas ir profesionāli. Vai tas ir profesionāla darbība, vai tas ir sirds aicinājums paliek.
Pa vidu vienalga ir, kas šīs divas lietas savieno, es ar patiku nāku uz darbu, ar gribēšanu, ar prieku. Tur Agnes kaut ko tādu līdzīgu izteicās iepriekšējās sarunās, ka viņa to dara vēl aizvien ar prieku. Viņa pieceļās un saka, nē, ok, es to daru, man tas patīk un es to darīšu. Kaut kas tā kaut kur tas pa vidu, bet... Uz to pusi. Uz to pusi. Nevienmēr katru rītu pamodīsies ar prieku. Vismaz globāli atskatoties uz kaut kādu laika periodu, vajadzēja būt sajūtai, ka tu dari savu darbu ar patiku. Ja ir stingra sajūta, ka tā ir nepatika pret darbu, tad... Jā, bet redz, ir vēl tāda teorija par to, bet praksē tu noteikti sēdē, ka ir tava darba augļi. Pieņemsim, es nezinu, atkal, ja tu štancē tepat Ventspilī zivju rūpnīcā kaut ko tur saldē zivis, tu redzi, kā sasaldēti bloki aizbrauc prom, un tas ir tavs darba rezultāts. Pieļausim, tu gūsti no tā prieka, jo tu tik tiešām esi izdarījis kaut ko redzamu, taustāmu un saskaitāmu. Ja? Un tu redz, ka tavs uzņēmums aug, tu jūties daļa par viņu. Es tagad idealizēju, protams, visu tas tāds, bet sociālajā darbā. Ja? Kas ir, kā tu pateiksi, tas ir mans rezultāts, tas ir mans sasniegums tad, kad tas puisis, ja meitene vienalga nokrist cietumā. Sociālais darbs ir nozīmīgi manā uztverē. Tas būs izaicinājums 24/7. Tas ir pārbaudījums sev, cik ilgi tu esi spējīgs strādāt, neredzot darba augli. Jo tas, ko tu pateici, tas nebūs konservs vai tās saspiestās zivs, ko tu uzreiz fiziski redzi. Mēs uzsākām ielu jaunatnes darbu Rīgā. Pirmie 2 gadi būtībā bija tādi, ka mēs strādājam, un mēs to rezultātu, viņš vēl joprojām nebija taustāms, redzams. Mēs jūtam to, ka kaut kas notiek tā rezultātā, bet viņš nav vēl taustāms un ir jāturpina. Saprot, Tu ļoti uztvēri to man jautājumu būtību. Jā, tu turpini, un 3. gadā aiziet ir. Patiešām jaunieši no ielas mums sāk izdoties celt ārā uz rehabilitācijas programmu, respektīvi sāk jau tagad virzīt uz kopienas centru. Tagad tas notiek. Starp citu, novirzoties atkal no tēmas. Latvijā ir ielu sociālais darbs? Ir. Jo mēs ar Agnes runājām un tikai īsti nevarējām saprast, ir vai nav. Ir vēl, jā? Okay. Man liekas, ļoti būtiski tēma to aizskāra, ka gan tas ir tie termiņi, tas laiks, ko tu pavadi kopā ar šo klientu, jā? Un kā pamanīt vai vispār, un ko darīt ar to, ka rezultāti, labi, šī gadījumā tu saki, ir rezultāts. Labi, pēc 2 gadiem, saprot, ieskrējāmies uzticēšanās, mēs nojaušu, runa bija tieši par sociālo darbu uz ielas. Tas, protams, ir ļoti savs specifisks pasākums, iela, origo bērni un tā tālāk. Viss tas ir ļoti sarežģīti. Ļoti būtiski pateicis lietu, pēc 2 gadu jūs vispār varējāt sākt fiksēt. Nojaut ir nojaut, tu uz papīra neuzliksi. Tas, ko uz papīra ir uzlikt, esam atskaites tev prasa. Kārtējam, visu darām, mēs to varējām ielikt. Tur man jāsaka, cepur nost Dmitrijam Zverevam, kurš šai idejai ticēja. Izglītības departaments. Izglītības kultūras sporta departaments, Dmitrijs Zverevs, un viņam cepur nost. Es tev ir intervijās iepriekš esmu teicis par to, ka viņš noticēja un joprojām tic šai idejai. Tagad tas ir strādā un darbojas. Mēs viņam palīdzējām arī uzturēt šo ticību. Nebija jau gluži tā, ka mēs tur labs nestāvējām, bet nopelni ir Igoram, Dmitrijam, tas bija brīnišķīgi. Jo šie stacijas bērni viennozīmīgi... Čau, Dmitrij. Jo stacijas bērni viennozīmīgi izaicinājuši. Un šobrīd jau tas aug. Labi, šis ir nosacīt pozitīvais stāsts. Labi, 2 gadus mēs tur bakstījāmies, lietas sajūta, ka buksējām. Bet tad sāk parādīties kaut kas. Ja? Ko darīt, ka viss? Kur ir tā robeža, kad tu pasaki viss? Šeit es lieku punktu. Ir tāds punkts tavā profesionālā dzīvē. Tā ir tas, ko es teikšu katram individuāli. Man tāda strīpa ir. Es nesen starp citu, mums bija izbraukums, kur no rehabilitācijas programmas, no grupas, nevis no programmas izslēgt jaunieti sanāca, bet no grupas sanāca izslēgt jaunieti. Viņš, diemžēl, grupai bīstams ir. Fiziski viņš ir bīstams, agresīvs lietotājs un līdz ar to ļoti nepozitīvi ietekmē grupas dinamiku un grupā notiekošos procesus. Un bija tā nepieciešamība viņu no grupas izņemt un piemērot individuālo programmu. Atklāti sakot, man tas bija ļoti, ļoti sāpīgi. Jo man sev, no vienas puses tā nevajadzētu būt, kā man arī kolēģi teica, viņi saka, nepārdzīvo, nevajag pārdzīvot.
Man tas bija sāpīgi. Tagad nevajadzētu būt kam izslēgšanai vai sāpīgumam? Man tam sāpīgi no vienas puses, jo loģiski par visu grupu rūpējos. Tāpat laikā ir tas stāsts par to attiecību dibināšanu. Es viņas dibināju attiecības, man tas ir sāpīgi. Un man viņu vedot prom no šī izbraukuma uz vilcienu, godu vārds, es sēžu man kamols ar kaklā. Es viņu izlaižu ārā no vilciena, braucu atpakaļ, man arī asari nobirst, jo es pārdzīvoju par to, ka es viņam nevarēju šajā brīdī būt blakus un atbalstīt. Es saprotu arī to, ka attiecīgi esošā tajā brīdī rehabilitācijas programma dara priekš viņa ir nepietiekami jaudīga, tā teikt, tādam kā viņam. Ja? Tur mums šobrīd jauns pakalpojums top priekš šīs mērķa grupas, kurā viņš ietilpst, kas ir patiešām jau smagais gals. Mēs varam mierīgi runāt, jo pārsvarā mums klausās profesionāļi, un viņi sapratīs, ka jebkurā gadījumā šī diagnostēšanai ir nozīme, izvērtēšana ir nozīme, un šīs gradācijas viegls, vidējs, smags, ļoti smags pastāv. Ja? Tā ir profesionāli, tas ir tā kā ārstam, ja? Ir 4 stadiju vēži. Ja? Protams, ja? Viņš ietilpst šajā ļoti smagajā galā. Un man patiešām ir patiesas pārdzīvums par to, vēl pēc tam 2-3 dienas es jūtos sagrauts, man sāp, es domāju par to, ko labāk izdarīt. Mēs izdomājam viņam individuālo programmu, kur viņš spēs apmeklēt, pat kā mēs varam viņu pat iesaistīt iespējams atpakaļ arī grupai. Un te ir jautājums par to, vai izdosies viņu noturēt uz to, ka viņš aizies uz to. Ja nē, mēs viņam, ja mums izdosies palaist jaunu pakalpojumu, tad mēs tajā noteikti iekļausim. Jo es viņu, kā es saku, jauniešiem... Tu ļoti pagaidi, Kārli. Es tev drusku paspīdzināšu šī stāstā. Es domāju, ka arī priekš manis un iespējams pret lielākajai daļai klausītāji ir ļoti svarīgi šo dzirdēt un saprast līdz galam. Tad tu vairāk šobrīd stāstīji par situāciju, ja? Ka viņš tur ir bīstams. Bet kas ir tā robeža? Jūs, manuprāt, pieņēmāt ļoti saprātīgu lēmumu, pareizu lēmumu. Priekš kā? Vari pateikt, priekš kā? Šis lēmums bija priekš kā? Priekš kura? Priekš grupas, priekš tevis, priekš Šis lēmums bija priekš grupas. Kurš no šī lēmuma ir lielākais ieguvējs? Grupa. Grupa. Šobrīd mēs runājam, ja mēs runājam par Dara programmu, tā ir tomēr grupas programma, tā ir grupas rehabilitācija. Un, lai grupas procesu nodrošinātu, lai grupas process turpinātos un lai viņš netiktu apdraudēts, un šī gadījumā arī grupas process tika ļoti labi patiesībā, teiksim tā, uzbūstots, ja mēs nedaudz angliski runājam, uzlabots, pātrināts, lai grupai veidotos vairāk izpratni par programmu, ka programmas mērķis patiešām ir nodrošināt jauniešiem drošu, atbalstošu vidi, izslēdzot riskus, tad šis risks mums bija jāizņem, lai varētu grupai to nodrošināt. Un grupa pati netika ar to galā. Pēc 13 gadu nostrādāšanas sociālā darbā joprojām es esmu paturējis sevī to, ka es ticu tam, ka var, un ka var palīdzēt jebkuram, kurš ir dzīvs. Es to zaudēt negrasos. Jautājums, vai mums ir īsti instrumenti izdarīt, un vai man ir tie instrumenti, vai globāli mums sabiedrībā ir tie instrumenti, kā palīdzēt, tā ir cita lieta. Varbūt mēs neesam nonākuši tik tālu un vispār to atklājuši. Bet ja tu vēl esi dzīvs un tu neesi nekarājies pie mājas stabā vai pie laternas vai pie lampas mājās, tad, sorry, tad var. To var. Parasti dievi mirst ar infarktu. Neplānoju. Es tev piekrītu. Es pat nesagaidīju. Stāsts patiešām ir par to, ka es tam arī ticu. Es tev piekrītu. Resiliences būtība, kādēļ arī resiliences centrs ir tas, ar ko mēs ejam ar kādu ideju. Un saki, lūdzu, principā, ja es tā apvienoju visu tavu stāstu, tās ir ciešanas. Vienā vārdā. Jā, tu cieti. Tās ir viņa ciešanas, kuras es izjūtu uz sevi. Tu varēsi man pēc tam pārliecināt, bet ļauj man pabeigt. Vai tu vari atrast, un kā tu to dari, šo ciešanu pievienoto vērtību? Jo nekas jau nenotiek tāpat. Ja? Jā, piekrīt. Un katra situācija, es izēju no principa, katra situācija, katrs cilvēks, ko es sastopu, ir mans skolotājs. Tad, ja tu izjūti šīs ciešanas, un tu man noraidīji to, ka tas ir ciešanas, kas ir saistīts ar dieva sindromu, un es tev ticu, ja? Tad tev ir kaut kas, tu meklē kaut ko, tu šajās ciešanās cerams atrodi, jo citādi viņas tev nebūtu. Nav jēgas darīt kaut ko, kam nav jēgas. Jā, Tagad vārds tev. Es arī domāju, ka izdosies atbildēt tā, lai man iznāktu atbildēt arī uz tavu jautājumu uzdoto. Pievelkam klāt iepriekš runāto. Ļoti smuki saslēdzās kopā. Ko es iepriekš teicu? Galvenais cilvēkam nezaudēt cilvēcību. Šajā situācijā arī, ja es zaudēju profesionāli pieņemt lēmumu, problēma man nav.
To es varu izdarīt, izņemt, aizvest. Ja? Pēc tā izdarām, viss grupa loģiski saprot, viss kārtībā. Tāpat laikā cilvēcīgumu es caur visu to neesmu zaudējis. Braucot mašīnā ar šo puisi, es redzu viņa, ja pirms brīža viņš bija lecīgs gailis, tad braucot mašīnā un jau saprotot, ka patiešām viņš tiek izslēgts no kaut kādas vidas, tas kas nav viņam joks. sāka šķist droši, tas vairs nav joks. Tā nav plikta. Tajā brīdī, kad es minēju par viņa ciešanām, es redzu arī viņa ciešanas. Loģiski tas manī izraisa arī līdzjūtību. Lai arī kā, jā, protams, profesionāla empātija par tiem gadiem ir noslīpēta diezgan ļoti. Jebkurā gadījumā, paldies Dievam, jāsaka tā, es neesmu zaudējis savu cilvēcību. Un es neesmu zaudējis arī tomēr daļu no tās savas cilvēcīgās empātijas, kur man ir nepieciešama, jebkurā gadījumā arī profesionālajā darbā, lai es varētu sevi pārliecināt, ka ir jāmeklē uz priekšu un jādarbojas tālāk, lai es justu to, ka viņam joprojām var palīdzēt. Ja man šīs empātijas nebūtu, es to nesajūstu. Man šī empātija ir, un es jūtu viņa ciešanas, es redzu to, ka viņam sāp, es redzu to, ka viņš pārdzīvo, es redzu to, ka viņam ir asari noteikti. Bet tas ir tikai līdz tam brīdim, kad viņam atnāk pirmā ziņa Snapchatā, kur viņš saņem ziņu, jo viņš Rīgā padeva ziņu, ka viņš atgriežas Rīgā, ka ir jāiet zāli kurīt un kaut kas palietot. Viņš saņem pirmo ziņu, viņš atkal sāk smaidīt un atgriežas tajā. Man svarīgs mirklis bija tas, kurā es redzēju, ka viņam arī ir tās emocijas patiesās. Tātad tur ir kā aizķerties, viņam vēl kaut kas ir. Un man to bija ļoti svarīgi sajust. Tātad es zinu, ka es varu darboties tālāk. Ja viņš būtu palicis tīri pie tā sava lecīgā visa, kas viņš ir pēc savas būtības, un es nebūtu atjutis, tādēļ es runāju par cik svarīgi ir atjust viņa tās sajūtas. Ja es nebūtu pilnībā nevienā sekundē atjutis to, ka viņam tas arī ir sāpīgi, un kad tomēr viņam tas, viņš saprot, ka viņš tiek izslēgts no kaut kurienes, tad tas būtu citādāk. Tad tas ciešana elements, ja tā sauc par ciešanām, tad tas ir nozīmīgi. Tas ir nozīmīgi tajā darbā. Lai tas būtu dzinulis, meklēt, darboties tālāk. Ja es to nebūtu sajūtis, iespējams, man nebūtu tāds dzinulis, uzreiz jau nākamajā dienā ar kolēģiem kopā jau saplānot, kāda viņam būs individuāla programma, kur speciālisti jāapmeklē, kas jādara, kas kur kā. Es pagriezīšu, mēģināšu mums atlikt atpakaļ vēl 2 jautājumus atpakaļ. Mans jautājums bija tas, ka tu viņu iesēdini mašīnā, aizved uz vilcienu un pat nepaziņo, ka nevienam viņš ir beidzies priekš tevis. Ir tāda situācija, bijusi iespējama, ja tu esi par to domājis? Nu, kad viss, āmen. Ir bijis. Un ir bijis arī tā, ka bez emociju un bez ciešanas sajūtas tas tiek izdarīts. Ja, un kas notiek, cik tālu tas ir? Nu, kad mēs beidzam? Kāpēc es to jautāju? Man liekas, ir svarīgi arī saprast, kur beidzās mūsu iespējas. Ja? Godīgi sakot, tas pēdējā reize tāda, kad bija tāda izslēgšana, tas notika labu laiku atpakaļ, kad es priekš sevis kādu izslēdzu ārā, kad nevar palīdzēt. Tas bija aptuveni 5-6 gadi. Ja, tu biji vēl jauns zaļš gurts. Jā, tas ir pusi no darba pieredzes esošās šobrīd. Šobrīd es būtu rēģējis citādāk, un ļoti iespējams es nebūtu izslēdzis. Es pārdomas par šo man ir bijis saistība arī ar tādu sabiedrisko labuma pusi, kā es sev mierinu. Ja? Tad, ja es tērēju laiku vienam, kurš īsti nepadodās, kuram nav interese mainīt sevi, ja? Viņam patīk tas, ko viņš dara. Ja? Un tad mēs atkal varam sākt diskutēt par pašnoteikšanos un vēl kaut ko. Protams, uz nepilngadīgajiem tas īsti nestrādā, tādā kā uz pilngadīgajiem. Bet tad kur paliek tie iespējams 10, kurus es neesmu saticis, tāpēc, ka es ņemos ar vienu. Tādēļ man šķiet ļoti nozīmīgi ir tas, kā ir sakārtots vispār palīdzības sistēma, kā tāda, kā viņi tiek sakārtot. Runājot, es runāju mūsu centra ietvaros, runāju Resilience centra un programmas ietvaros šobrīd. Te ir svarīgi tas, ka darbs tiek veikts ar grupu, plus katram jaunietim ir mentors, un vēl blakus atrodas sociālais darbinieks, vai 2 darbinieki sociālajos grupu. Ir nozīmīgi tas, lai nebūtu tas, ka ir tikai viens cilvēks, kas strādā ar to vienu, un pārējie paliek novārtus. Ir jābūt tomēr arī kolektīvam, spēcīgam apkārt, kas darbojas ar visu to kopumiņu, kas pie mums ir. Jā, tā ir maza daļiņa, ja mēs tā skatāmies globāli. Ja tie ir 30 jauniešu gadā, kas pie mums rehabilitācijas programmā nonāk. Bet, ja es sev varu godīgi pateikt to, ka mēs esam, protams, par mani, ja nerunāsim par kolektīvu kopā, ja es sev varu pateikt, ka es šajā brīdī tam jaunietim, kurus ir jāizved prom, ka es vismaz esmu iedevis tik daudz, ka es varēju iedot, un tā ir bijusi viņa izvēle, absolūti 100% viņa izvēle, ka viņš to nepieņem. Es to neko ietekmēt nevaru, un tur arī vairs nav ko baigt. 14-gadīgais vispār nesaprot vārdu izvēle nozīmi. Jā, to viņš saprot aptuveni pēc 2-3 gadiem pieredze. Okay. Viņi atgriežas. Labi, Kārli. Ja ir aizķēries, viņi atgriežas. Man vēl ir
obligātie pāris jautājumi tev, Aiziet. kuri radušies mūsu sarunas laikā. Bet kas būtu tas, viss sarunas kontekstā, ko tu varētu iedot, novēlēt, ja padomu vai ieteikumu? Ko viņam iesākt? Viņa pirmais solis, ja es sēžot, saku, man vairs nav spēka. Es nezinu, ko darīt. Mūsu jomā. Ja? Es katru rītu ceļos ar iebūmējušu darbu, bet kā es varu sevi mainīt? Ja tad katram cilvēkam būtu jābūt vismaz. Ja nav, tad ir baigi sūdīgi. Katram cilvēkam. Man ir baigs, klīniskais variants. Katram cilvēcim ir jābūt vismaz tam kaut kādam savam atbalsta lokam izveidotam. Pirmais jau solis runāt ar šiem cilvēkiem par to. Lai tas nesēž tīri sevī tikai. Tā ideja tāda, neturēt to sevī, bet ar kādu dalīties. Dalīties tajā. Un tad būs tā kā ar alkoholiķu beidz. Tu taču vari, saņemies. Tā arī. Ja? Un šādos gadījumos es vienmēr saku, tad, kad jums ir caurēji, jums pateiks, tu taču vari. Jūs varēsiet? Un ļoti iespējams ir jāatkāpjas nedaudz atpakaļ no visu šī jautājuma. Ja šādā veidā nespēj tur izsnēt, ir jāpakāpjas no tā visa atpakaļ. Un vecā labā metode, kas strādā, plusiņi, mīnusiņi sarakstam uz lapas. Ja. Dēļ sevis graušanas esmu bijis paralizēts, un es uz to atgriezties nevēlos. Esmu zaudējis arī kustību iespējas, dēļ tā, ka es sevi sagrauju. Nobeigumā tāds pietiekoši tradicionāls jautājums. Kaut kāda novēlējums sociālajai sistēmai Latvijā. Izklausīsies iespējams ļoti vienkārši. Un tad pat laikā sarežģīti nezaudēt. Tas nav stilīgi vairs. Būt vienkāršam nav moderni. Vienkāršajās lietās slēpjas tik daudz skaistu lietu. Jā, bet tas nav moderni. Tik daudz skaistu lietu. Un nezaudēt cilvēcību. Tieši tik vienkārši. Un man tas, ko es visiem saku, būt godīgam pret sevi. Labi. Tad man tev ir milzīgs lūgums, Kārli. Tā kā tu vairākas reizes pieminēji vārdu cilvēcīgums, un es diezgan apzināti izvēlējos uzklausīt tavu definīciju, jo tad tas varētu pārvērsties par ilgu stāstu, jo tas ir ļoti plašs jēdziens un man arī svarīgs. Tad, kad mums šis raidījums izies gaisā, būtu ļoti priecīgs, ja tu vienkārši 5 vārdos ierakstītu mana cilvēcības definīciju, lai klausītāji saprastu tevi labāk. Jo mēs piešķirsim jēgu cilvēcībai dažādu, un tad mēs aiziesim atkal kaut kādās galējībās. Būt cilvēcīgiem. Tad tas noslēguma vārdi novēlējums ir palikt cilvēcīgiem. Man pat 5 vārdus, lai to nodefinētu, kas man ir cilvēcīgums. No. Lai cilvēks būtu cilvēcīgs, viņam ir jābūt pats galvenais godīgam un atklātam pret sevi. Ja tu būsi godīgs pret sevi, tu zinās savus robežus, tu zinās, kur iet. Tu aptuveni vismaz nojautīsi virzienu, kurā neiet, kas tev palīdzēs saprast, kur iet. Tur nāk viss ar to kopā. Es domāju, viss šeit mēs liksim arī skaistu punktu. Paldies, Kārli, ka atnāc. Bija prieks. Es tik tiešām augstu novērtēju, ka tu jau piekriti un uzskatīji mani par pietiekoši atbilstoši tavam līmenim, lai mums būtu saruna. Tā kā labi, super. Paldies tev liels. Skatāmies, klausamies, spiežam laikus, spiežam šārus, vēl kaut ko tur darām pareizi, lai tie algoritmi strādā. Līdz nākošajai reizei. Paldies! Līdz nākamajai reizei. Čau! Atā!